Talantīgais motosportists Kārlis Sabolis pirms Latvijas čempionāta pirmā posma aizpetē aprīļa beigās piedalījās Stirnebuga sacensībās Tērvetē, par ko neinformēja savu komandu, pēc kurām viņam radās veselības problēmas. Ģimenes ārsts Kārlim konstatēja, ka sirds muskulis neseņem nepieciešamo skābekļa daudzumu, tāpēc kā viena no terapijas medikamentiem izrakstīja mildrinātu, kas pirms 3 gadiem iekļauts aizliegto vielu sarakstā. Šis posms ievadīja dopinga gadījumu, kuram nemaz nevajadzēja būt. Ārstu un paša neinformētības dēļ Kārlis brīvā formā uzrakstīja iesniegumu Latvijas motosporta federācijai, kurā informēja par konkrētām medikamenta lietošanu terapeitiskos nolūkos un izsakot lūgumu piedalīties 5. maija Latvijas čempionāta posmā AP. Federācija šo vēstuli reģistrēja vien pēc sacensībām. Nesaņemot atbildi, Sabolis pieņēma, ka dalība sacensībās viņam ir atļauta. Kārlim tā vietā vajadzēja aizpildīt terapeitiskās lietošanas anketu Latvijas antidopinga biroja mājaslapā. Kas būtu jādara sportistam? Sportists, protams, varētu pateikt savam ārstam, jā, es esmu sportists. Un kas būtu labi, ja sporta ārsts varētu pateikt, bet jūs ziniet, ja jums tagad jūsu medicīnas, jūsu veselības stāvokļa dēļ izrakstu lietot meldoniem saturošas līdzekļus, jums jāvēršas Nacionālajā antidopinga organizācijā. Tas būtu ļoti labi, ja to ārsti varētu darīt. Ja ārsts, pieņemsim, to nezinu, tad tiešām tā ir sportista nezināšana, ka viņš nezin, ka viņam bija terapeitiskā lietošanas atļauja jāpiesakās. Sportists šajā gadījumā nezināja, ko darīt, un viņš darīja tā, kā viņam, nu, kā saka, dakteris ieteica, un ko viņš pats izdomāja savā galvā, kad ir jāraksta. Nu, šajā gadījumā bija jāraksta antidopingam, prasīt to terapeitisko atļauju, un ja viņi būtu atļaujuši, tad viss kārtībā, bet arī jau tas jau nav tik ātri. Latvijas antidopinga biroja mājaslapā var aizpildīt terapeitiskās lietošanas anketu. Pieteikuma izskatīšana gan aizņem 20 dienas. Antidopinga birojas var piešķirt atļauju ar atpakaļejošu datumu, tomēr mildrināta gadījumā piedāvāt alternatīvas medikamentus, jo konkrētais preparāts ir starptautiski neatzīts, un šajā situācijā aizpildīta anketa neatbrīvotu sportistu no atbildības pozitīvu analīžu gadījumā. Statistika liecina, ka gada ietvaros 65% pārkāpumu izdarīt ar nodomu. Birojs atklājas, ka 3 gadījumos medicīniski bija pamatota medikamentu lietošana, bet netika iesniegti terapeitiskās lietošanas atļaujas pieteikumi. Saboļu gadījums ir viens no tiem. Mums jau ir iekšējā kārtības noteikumi, kur ir nu, vairāk un mazāk rakstīti, kad nu, ir kuras vielas, kas ir aizliegts, tos nedrīkst lietot. Protams, ka varbūt mēs neesam tik daudz stāstījuši sportistiem, kas ir jādara vai kas nav jādara, jo nekad jau nebija bijis tāds gadījums. Šis ir pirmais gadījums, un tā ir nu, ļoti laba mācība mums jaunajiem Enriks moduls censoņiem. Kā uzsver antidopinga birojs, tad atbildība daļai jau uzņemās arī Latvijas motosporta federācijai, kura pirmkārt laicīgi neziņoja par saņemto iesniegumu un kopumā nav izglītojusi savus sportistus, tādējādi pasargājot viņus no neapzinātas antidopinga noteikuma pārkāpšanas. Tas nākamais līmenis ir klubi, un mēs kā federācija esam apņēmušies, un nu, ziema ir tas arī mums no sacensībām brīvais laiks, kad mēs papildus šo pārunāsim katrās mūsu sarunās ar klubiem, vērsīsim uzmanību tieši uz šiem procedurāliem aspektiem. Kas notiek gadījumā X un kas ir jādara? Nu, tā ir šai gadījumā, acīm redzam, bijusi tāda vājā vieta, un no katras tādas situācijas mēs paņemam to labāko, nokuriģējam darbības un daram to visu, lai nākotnē tādu gadījumu neatkārtotu. Konkrētajā situācijā viena no galvenajām atziņām, ko mēs liekam augstāk, rezultātu vai veselību? Ja ir akūti veselības stāvokļa pasliktināšanās, tad jāizvērtē nepieciešamību startēt. Tālāk, protams, pat ja nodomi ir pareizi, jābūt pilnīgi drošam, ka tiek ievēroti visi noteikumi. Jā, nu, bet jā, ļoti.